Ja mēs runājam par D vitamīnu, tad pirmais, ko gribētu akcentēt, noteikti, ka tas nav vienkārši vitamīns, tas ir hormons, kas ļoti daudz funkcijas mūsu organismā veic. Ja pirms tam mēs domājam, ka D vitamīns ir vajadzīgs tikai skeletam, lai būtu stipri kauli, tad tagad jau viss zinātne iet uz priekšu, mēs zinām ļoti, ļoti daudz par D vitamīnu. Mēs zinām, ka D vitamīns ir ļoti vajadzīgs stiprai, labai imūnai sistēmai. Ir arī, teiksim, 2017. Gadā veikts pētījums Lielbritānijā, kur viņi pierādīja, ka tiem, kam ir pietiekams D vitamīna līmenis, viņi mazāk slimo ar akūtām respiratorām vīrusu infekcijām. Un arī ar gripu. Otrs liela slimība grupa, kur D vitamīnam arī ir nozīme, ir tā saucamās autoimmunās slimības, kad mūsu pašu imūnā sistēma darbojas pret mums pašiem. Piemēram, varbūt tā, ka imūnā sistēma sabrucina vairogdziezeri, kas ir, piemēram, tirioidīts tā saucamais. Un arī ir pierādīts, ka šo slimību profilaksē D vitamīnam ir nozīme. D vitamīnam arī ir nozīme vēža attīstībā, ir arī šāda tāda pētījuma veikta. Līdz ar to viņam, es gribu vēlreiz akcentēt, ir ļoti plašas funkcijas, ne tikai kalciju uzsūkšanās. Ja mēs runājam par to, kāds D vitamīna līmenis ir jāsasniedz, to var pirmkārt jānodot analīzes un jāpaskatās kopējais D vitamīna līmenis asinīs. Un tas vislabākais līmenis, protams, ka būtu 45-55 nanogramu mililitrā. Ja agrāk pieņemtā norma bija 30, tad tagad bišķiņi atmetam šo veco informāciju malā un tiecamies uz 45-55 nanogramu mililitrā. Ziemeļplatuma valstīs tādās kā Latvija, diemžēl mums gandrīz 85% pa 90% iedzīvotāji ir pazems D vitamīna līmenis, un tas nosakās tikai ar to, ka mēs atrodamies ziemeļplatuma grādos. Saulītei arī vasarā ir maza nozīme. Saulīte Latvijā ir tik slīpiem stariņiem, ka diemžēl D vitamīnu mēs ar viņu neuzņemam. Līdz ar to mums ir ļoti svarīgi D vitamīnu uzņemt papildus. D vitamīnu papildus mēs varam uzņemt ar vainu kapsulu, eļļas kapsulu šķīdumu veidā vai eļļas šķīdumu veidā pilienos. Nav nekāds konkrēts ražotājs, kurš būtu labāks vai kurš būtu sliktāks. Svarīgākais ir tas, lai katrs no mums atcerētos, ka D vitamīns ikdienā ir jālieto un pietiekamā devā. Ja runājam par devu, tad deva ir nosakāma pēc svara un pēc izejas D vitamīna līmeņa. Bet, ja teiksim, D vitamīna līmenis nav noteikts asinīs, tad vismaz to profilaktisko devu, kas būtu izsakām starptautiskās vienībās, tas būtu kā 2000 starptautiskās vienības, noteikti būtu jālieto līdz brīdim, kamēr analīze tiek noteikts. D vitamīna deficīts nav tikai ar vecumu saistīts, nav tikai, ka gados vecākiem cilvēkiem būtu jālieto, ir jālieto visiem, it īpaši pusaudžiem un it īpaši arī līdz 30 gadu vecumam, jo tas ir brīdis, kad kalcijam maksimāli būtu asinīs jāuzsūcās. Kā es saku, var kilogramiem ēst biezpienu, bet ja nebūs D vitamīna līmeņa, tad diemžēl nekas neuzsūksies. Ja lieto polivitamīnus, piemēram, ja, bieži vien ir tā, ka reklāmas kāds triks, kad polivitamīnos arī ir D vitamīns iekšā, diemžēl tur ļoti maza deva. Vienmēr ir jāpievērš uzmanību, cik starptautiskās vienības ir vienā kapsulā. Jo brīžiem sanāk tā, ka, lai dabūtu vismaz šo te profilaktisko devu, ir jālieto pa 3-4 kapsulām dienā. Ja runājam par pārtikas produktiem, tad pārtikas produktos D vitamīna ir diezgan maz, un mums arī kuņu zarnu traktam ir noteikti savu tādu kapacitāti, cik mēs D vitamīnu no uzturu varam uzņemt. Līdz ar to, pat ja ēdīsiet kilogramiem lasi, piemēram, kur ir D vitamīns, diemžēl D vitamīna līmeni uzturēt pietiekamā apjomā nesanāks. Un arī, ja runājam par saulīti, ja vēlreiz atkārtošās Latvijas saulīti, nav gluži tas labākais variants, lai dabūtu D vitamīna līmeni.